Lai arī šogad nācies saskarties ar neparedzētiem šķēršļiem un pārbaudījumiem COVID-19 iespējā, Rūgāju novads var lepoties ar teju visu iecerēto projektu veiksmīgu realizāciju. Vērienīgākie no tiem saistīti ar infrastruktūras sakārtošanu. Ir izdevies caur lauku atbalsta dienestu un piesaistīto finansējumu sakārtot 4 meliorācijas novadgrāvjus apmēram 17 km garumā. Nu, tas ir ļoti, ļoti liels pienesums piekļaujošajām saimniecībām. Esam arī iesaistījušies aktivitātē 562 ar Latgales programmā. Arī tur esam veiksmīgi, jau var teikt, gandrīz tikuši galā, gandrīz pusotra kilometra garumā ir noasfaltēti 2 ielu un ceļu posmi, kur jau reāli darbojās arī uzņēmēji, kas varēs tātad izmantot šo ceļa infrastruktūru. Savukārt cilvēkiem ar īpašām vajadzībām jau pavisam drīz durvis vērs deinstitucionalizācijas projekta ietvaros izveidotais dienas aprūpes centrs. Lai nodrošinātu piekļuvi ēkai, ir sakārtots piebraucamais ceļš un uzbrauktuves. Dienas centrā bērniem tiks nodrošināta uzraudzība un individuāls atbalsts. Tādējādi bērnu ar funkcionāliem traucējumiem likumiskie pārstāvji varēs turpināt savas darba gaitas vai ikdienas lietu kārtošanu. Tāds pats atbalsts attiecināms arī uz pieaugušajiem ar garīga rakstura traucējumiem. Gada laikā īstenot arī vairāki citi projekti, tostarp ērģeļu iegāde 2 novada baznīcām, kā arī Baltijas mērogā unikālā viedā sola uzstādīšana. Esam uzstādījuši viedo solu, viedo velo apkopes punktu, kas atrodas velo maršrutu Ripo Vesels teritorijā. Mēs ļoti lepojamies ar šo projektu, jo mēs esam vieni no pirmajiem Latgalē, kas šādu viedo soli ir uzstādījuši un iegādājušies, un viedais velo solis ir ļoti iecienīts jauniešu vidū. To darbina saules baterijas, tās ir modernās tehnoloģijas, kas pievelk visus jauniešus, var uzlādēt mobilos telefonus un, protams, bezmaksas internets ir pieejams visas 24 stundas dienā. Iesaistoties Latvijas-Krievijas pārrobežu projektā, vērā ņemams pienesums gūts arī uzņēmējdarbības jomai. Mēs esam partneri 11 partneru projektā. Šajā projektā esam izremontējuši telpu uzņēmējdarbības attīstībai priekš tirdziņiem, gan izstādēm, gan arī dažādām apmācībām un tikšanās uzņēmējiem. Vēl tam pa vidu ir ļoti liels prieks, kad mūsu izglītības iestādes Rugāju noda vidusskola un Eglainas pamatskola ir veiksmīgi izgājušas akreditāciju un ir novērtētas ar ļoti pozitīvu atzīmi. Tā kā izglītība varēs veiksmīgi turpināties nākamos 6 gadus administratīvajā teritorijā. Atskatoties uz gada iecerēm kopumā, domas priekšsēdētāji atzīst, ka līdztekus labi paveiktajam ir arī lietas, kas varbūt ne pašvaldības dēļ, bet ārēju faktoru ietekmē tomēr nav realizētas. Konkrēti runāju par skujetniekiem, par daudz dzīvokļu māju, šo te piekļaujošo ceļu. Vienkārši bija mazs iepirkums, mazs projekts, bet nu, tur mēs esam arī atraduši darbu veicēju, tā kā tad, kad beigsies tātad tehnoloģiskais šis te pārtraukums, varēsim uzsākt darbus pavasarī, esam gatavi darboties. Esam izdarījuši daudz un gatavi darīt vēl vairāk. Uzsver Rūgājieši viens svarīgi, lai administratīvi teritoriālās reformas kontekstā Satversmes tiesa, kur patreiz ierosināta lieta, lemj par labu Rūgājiem kā patstāvīgam novadam. Sandra Zariņelvis, Cēzars, Vidzemes televīzija.